pēc pasaules čempionāta godiem, tu pasaki visu, beidzam, es beidzu, es esmu karalis, mani neviens no troņa negāzīs. Vajag aiziet, tad, kad tā, augstākajā funktā, ja? Vajag aiziet, jā, bet vispār, 24 gadu vecumā šāds paziņojums klausies, tas nav nopietni, mums vajag pasaules čempionāta sakrāt nu, kaudzēm. Nu, es, laikam, es esmu sirdī kalns lēpotājs. Aha. Tāpēc viens no tiem apsvērumiem bija, jo man vajadzīgs ir, protams, vairāk laiks. Gads ir 12 mēneši, jā. Un ja es esmu 12 mēnešu tonusā, tad kaut kādā brīdī cilvēks nogurst. Sniegs tomēr pirmā mīlestība, tā var teikt. Tā ir, un jā. Arī šis sporta veids, būsim godīgi, viņš nav tik milzīgs. Jā. Lai arī net tas mazākais, un pat ja salīdzināsim ar kādiem sporta veidiem populāriem Latvijā, tad teiksim, tā konkurence ir tāda pati, ja pat vēl ne lielāka. Jā, tur jau arī brauc tie, kas snieg nav redzējuši nekādā veidā. Tā ir skaitā. Bet, nu, es uzskatīju, ka es sasniedzu to, ko es varēju. Mhm. Nu, ja tu esi pirmais pasaulē, laikam. Un iespējams, ka es aizgāju pareizajā brīdī. Bet vēsture rāda arī kalns lēpošanā, kad, un vispār sportā, kad ja sportists nenoķer to īsto brīdi, tad var sanākt tā, ka noguļ. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.